Līdz šim Ontans un Anna bija pazīstami tikai dzimtajā Baltinavas pagastā, tāpat kā viņu sacerētāji, latviešu valodas skolotāja Anita Ločmele. Šovakar viņus sāk iepazīt visa Latvija. Latvijas Nacionālais teātris iestudējis tautas komēdiju Latgola LV. Un par to ir kas sakām Sandariem Volmāram. Lops vokors broļīja mozas! Vispirms bija jāmācās runāt latgaļu valodā. Latgaliski buļbi, latviski... Tagad rūtais latgaliski muška, latviski... Anita Ločmele raksta lugas, lai būtu ko spēlēt Baltinavas pašdarbības teātra ansamblim. Tās ir lugas par viņiem pašiem. Notikumi balstās novada dzīves realitātēs. Cilvēki mūsu pusē grib redzēt to, kas notiek tiešām, un varbūt arī paskatīties uz sevi no malas un nekādus tur izdomājumus, kaut ko tādu. Nu, no pilsētas dzīves arī viņi īpaši negrib. Grib redzēt paši savu ikdienu. Nosis tā veca sieviete atdalās lauku mājās, ja tikko kā bija saņēmusi pensiju. Uzrakstīju pirmā. Daļa aizgāja, tad rakstīju vēl, arī aizgāja ar sajūsmu, un tad otrā mana grupa sāka kliegt, ka viņi vairs negrib spēlēt citu autoru darbus, ka viņi arī grib spēlēt, nu, Baltinavas notikumus. Un tad es uzrakstīju vēl sievas mātes senču laikus un, nu, visādas lugas. Kad Anitas Ločmeles luga nonāca uz Latvijas Nacionālā teātra skatuves, tur to sagaidīja 10 Valda Zilvera oriģināla dziesmas ar Jāņa Petera vārdiem. Režisors Valdis Lūriņš daudz sēdējis pašdarbības teātru skates žūrijās. Tā ieraudzījis baltinaviešus. Es esmu laimīgs, ka mēs vispār esam satikušies, ka mēs satikāmies tad, kad mēs bijām ekspedīcijā pie jums Baltinā, un es esmu priecīgs, ka jūs esat šeit, un vienalga, kā tur būs, nu cerēsim, ja, ka būs, nu, bet, nu, man ir prieks jūs satikt, un es domāju, ka aktieriem būs vēl lielāks prieks pēc tam, ja jūs satikt, un jums satikt aktierus. Lugas galvenie personāži, Ontans un Anne, ir pensijas gados, bet gana vitāli, kā jau latgalieši. Viņiem tur ir pat mīlestības piedzīvojumi. Kundze tāda ir laukos. Valoda ir pārsteigums. Valoda, jā, tas gan ir pārsteigums, jā. Jā, faktiski, es nezinu, kāds briesmīgs pārsteigums, nepārsteigums, bet valoda ir pārsteigums, jā, tas ir tāds, diezgan tāds īpatnēs solis, kas mums jāpārvar. Šķiet uzvedums Latgola LV būs gads kumosiņš Rīgas teātra kritiķiem. Andrejs Volmārs, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzijā.